prasība, šī prasība, ko lielākā daļa šeit klātsošie parakstīja Latvijas Republikas ministru kabinetam un Saeimai. Prasība. Mēs, 4. Maijas sapulces dalībnieki, kā tautas daļa, kategoriski pieprasām vistuvākajā laikā rīkot tautas nobalsošanu eiro ieviešanas jautājumā. Jo uzskatām, ka valstiski tik svarīgs jautājums ir jālem visiem Latvijas pilsoņiem, nevis tikai Latvijas valdībai un Saeimai. Šīs prasības nepildīšanas gadījumā mēs uzskatīsim, ka jūsu lēmums ieviest eiro bez tautas akcepte ir nelikumīgs. Un jūs esat uzurpējuši suverēno varvalstī, kura pieder mums visiem. Šīs prasības nepildīšanas gadījumā mēs pieprasām jums nolikt savus pilnvars un demisionēt. Jā! Mums ir nodoms doties pie brīvības pieminekļa bez vardarbības, bez kaušanās un mēģināt, vismaz mēģināt iesniegt šīs prasības valdībai. Ceru, ka policijas kungi un dāmas neliks mums šķēršas. Lies paldies! Jā. Nobeigumā un kolēģi vēlas atskaņot Latvijas himnu. Liels paldies! Mūs var sameklēt un informāciju par mūsu darbību www.antiglobals.lv. Nāciet! Cīnīsimies plec pie plec un kopā, tikai kopā mums sanāks. Ir katram roka jāpieliek! Ai, nu labi. Nodiedāsim, kaut kas mums ar tehniku laikam nesanāk, jā? Dievs svētī Latviju, mūs dargo Teviju, svētī je Latviju, ak svētī je to. Dievs svētī Latviju, mūs dargo Teviju, svētī je Latviju. Bet kas meklēja, tas atradīs. Kaujiet, tam satvērts! Esiet sveitīts!